Darba vizītē Madonas novadā viesojās valsts prezidents Andris Bērziņš. Vizītes ietvaros prezidents apmeklēja novada izglītības iestādes uzņēmumus, kā arī tikās ar iedzīvotājiem. Madonā es ieraudzīju, ka tomēr tiek darīt visi tie pamatdarbi, lai tie cilvēki šeit būtu. Un tie rezultāti, ko ir sasnieguši madonieši, rāda, ka tas ir iespējams. Prezidents īpaši novērtēja Barkavas profesionālās vidusskolas piedāvājumu būvniecības un lauksaimniecības nozarē. Prezidents uzsvēra, ka skola iedod ne tikai zināšanas, bet arī reālas prasmes, kas palīdzēs atrast vietu darba tirgū. Pēc Barkavas profesionālās vidusskolas apmeklējuma prezidents devās apskatīt Madonas novada uzņēmumus. Kokmateriālu pārstrādes uzņēmumu Sijā Norte, piena pārstrādes uzņēmumu Lazdonas piensaimnieks, kā arī koka palašu rūpnīcu Baltic Block. Prezidents augstu novērtēja novada uzņēmēja sasniegumus un to spēju konkurēt starptautiskajā tirgū. Cilvēki ir sasnieguši tomēr briedumu, lai varētu būt ne tikai Latvijā, Baltijā vai Eiropā, ka viņi gatavi doties ar saviem ražojumiem pasaulē, ka tā ir tā bāze. Protams, tas viņiem ir prasījis vidēji 22 gadus un ļoti smaga darba. Bet tas nebeidzās, bet tas pamats ir ielikts, lai ietu daudz tālāk un arī rādīt piemēru tiem nākamajiem, ka tas ir iespējams. Priecīgi par prezidenta vizīti ir arī Madonas novada uzņēmēji. Tas ir liels pagodinājums uzņēmumam un cilvēkiem, kas strādā ar dzīvē, redzēt un satikties ar prezidentu. Un tas nozīmē, ka arī mūsu uzņēmums nav tik maziņš un neievērojams, ja, kad ir... Prezidents, teiksim, tika uzskatīja pa vajadzību apmeklēt mūsu uzņēmumu un apstīties. Jā. Un ar diezgan labiem vārdiem novērtēja tas, ko mēs daram, cik mēs esam lieli izauguši. Vizītes dienas kārtībā tika ietverta arī iedzīvotāju tikšanās, kas norisinājās Madonas kultūras namā. Viens no iedzīvotāju jautājumiem bija par drošību saistībā ar situāciju Ukrainā. Valsts prezidents uz to atbildēja, ka valsts mums jāstiprina katram un visiem kopā, gan ar finansējumu palielināšanu aizsardzībai un drošībai, gan strādājot, lai vēl vairāk saliedētu Latvijas sabiedrību. Vizītes noslēgumā prezidents viesojās Keramiķa Jāņa Seiksta darbnīcā, kā arī mājas vīnu ražotnē, domu pietura. Izturība! Vadiet mūs! Jūs jau pats labi vadījāt. Man liels prieks, tas ir lielākais apbalvojums manā būdā.